Visā Vānes sākuma skolā 19 skolēnu, bet pašvaldības deputāta lēmums ir skolu vismaz pagaidām neslēgt, jo skolas palikšana varētu sapurināt vietējos iedzīvotājus un audzēkņiem būtu piemērotāk nekā mācīšanās lielā skolā. Pašvaldībā gan atzīst ministrijas sāktā skolu tīkla reforma drīzumā varētu nest daudzas pārmaiņas. Turpina Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Tukuma novada Vānē ir ap 800 iedzīvotāju. Vietējā Vānes sākuma skolā mācās 19 skolēni un viņus ikdienā izglīto 8 skolotāji. No viņiem svešvalodas skolotāji strādā 0,2 slodzes. Papildus vēl 4 skolas pedagogi ir darba attiecībās vietējā bērnu dārzā. Lai arī pašvaldībā jau bija sagatavots lēmums par skolas slēgšanu, deputāti tomēr nobalsoja pagaidām saglabāt šo skolu. Tas lēmums bija nepieciešams vairāk tagad tāds grūdienis jeb atgādinājums. Vietējai kopienai par to, ja skolu gribam saglabāt, tad arī vecākiem ir jābūt savas šīs vietas patriotiem un jādomā, lai šos bērnus laist skolā, nevis vest uz citurien. Par to, ka šāda maza izglītības iestāde ir svarīga vietējai sabiedrībai, norāda arī skolām. Mēs ceram to, ka mēs ar savu darbošanos iedvesmosim arī citus, arī citas pašvaldības saglabāt skoliņas, jo šie ir tādi kā maza kultūras izglītības centriņi, kurā tad... Jā, varbūt tie, kas nevar mācīties lielās skolās, lielās klasēs, var tomēr būt nelielā auditorijā, bet pamanīti un novērtēti. Mēs esam arī varbūt īpaši skola tāpēc, ka pusi no skolēniem mums ir audžbērni, kuriem ir vajadzīga ļoti uzmanīga un rūpīga pieeja. Tiesa gan bērnu skaits te ar katru gadu sarūk, un esošie mācās apvienotajās klasēs. Skolēnu izmaksas pašvaldībai mēnesī ir ap 10 000 eiro. Tukuma novada izglītības pārvalde piedāvā pārvadāt bērnus ar skolas autobusu uz Kandavas skolām, bet Vānes sākuma skolu reorganizēt par pirmskolas izglītības iestādi. Lēmums būs jāpieņem, un vēl jau vairāk, ja mēs zinām, ka šobrīd top ministru kabineta noteikumi, ja, kad valstiskā līmenī noteiks arī šos te ierobežojums attiecībā uz izglītojamo skaitu. Tikmēr vietējo iedzīvotāju ieskatā skola ir saglabājama, un maziem bērniem doties uz citu rajonu skolām 20 km attālumā no rīta būtu sarežģīti. Diāna Ābotiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.